Lai kādos pasaules ceļos aizceļos bērni un mazbērni, zināšanas par savu un Latvijas vēsturi būs tilts, kas vienmēr nodrošinās saikni ar dzimteni. Taču skolotājiem bieži vien nav zināma valsts nostāja dažos vēstures jautājumos un nav labu vēstures mācību grāmatu. Turklāt valstī jādomā par informācijas telpas drošību, jo pieaug Krievijas ideoloģijas ietekme. Tā uzsver vēsturnieki, kas beidzot sasparojušies un pirmo reizi Latvijas vēsturē pulcējušies uz savu pirmo kongresu. Stāst Judīta Čunka. Skaidrojot, kāpēc kongress notiek tikai tagad, 20 gadus pēc neatkarības atjaunošanas, vēsturnieki saka, nav bijis naudas organizēšanai un ir jāpaiet laikam, lai vēsturi varētu pētīt objektīvi. 20. Gadu sākumā mēs jau nebijām gatavi šādas lietas risināt, jo lielākā daļa vēsturnieku tomēr atradās vecās ideoloģiskās pozīcijās un nevienam pat galvā nenāca vēl pāris pirmos gadus tad atteikties no šīm padomu ideoloģijas tad dogmām. Ja? Un es pat teiktu, ka ir arī tagad, šodien vēl mums vēsturnieki, kas domā vēl par vecam. Uzrunājot vēsturnieku cumfti, valsts prezidents uzsvēra. Objektīvas, nepolitizētas vēstures zināšana var kļūt par sabiedrību saliedējošu faktoru. Sabiedrībā nav vienprātības par 1940. Gada notikumiem Latvijā. Tieši vēsturniekiem, nevis politiķiem, būtu sakāms savs vārds. Diemžēl vēstures faktu interpretācija, pretnostatīšana un izcelšana savai politiskajai pozīcijai piemērotā gaismā mūsdienu pasaulē nav retums. Un arvien tiek izmantot kā politiskās cīņas ierocis vai pat kā līdzeklis, lai eskalētu pretrunas un krātu punktus savu vēlētāju elektorātu vidū. Uz kongresu sapulcējušies akadēmiķi, arhīvu un muzeju darbinieki, vēstures skolotāji, referātu tēmas no aizvēstures līdz mūsdienām. Spriedīs arī par vēstures mācīšanu un kā to skaidrot sabiedrībai. No 1. septembra Latvijas vēsturi nu māca atsevišķi no pasaules vēstures, taču skolotājs neapmierina grāmatas, kuras ir jauniešiem grūti uztveramas. Lai nebūtu tā, ka vēsturnieki tiktu atstāti vieni ar kaut kādām problēmām, ko viņi nezin, kā rīkoties. Piemēram, skolotājs saka, piemēram, Daugavpilī, ka viņi vienkārši nezin valsts nostāju. Valsts institūcijām ir jāskaidro. Un, protams, tas jādara kaut kādā daudz atraktīvākā veidā, pat atraktīvākā, interesantākā, jo mūsu daudz vēsturē grozās ap kapiem, ap atceres dienām, mums ir ļoti daudz tragiskā, bet vajag atrast tādus pozitīvus momentus, uzvaras galā mums tik daudz ir sasniegumu. Turklāt mācīt vēsturi Rīgā ir viena lieta, bet pavisam cita, piemēram Latgalē, kur izteikti jūtams politikas un Krievijas ideoloģijas spiediens. Mēs jūtam, ka skolās skolēni atnāk ar jau kaut kādiem stereotipiem, ko viņi lasa internetā, krievu valodā grāmatas, un tāpēc katru gadu viss ir jāskaidro no jauna. Faktiski mēs vienu, man liekas, jau paaudzi 20 gados esam pazaudējuši, kuri ir aizgājuši no skolas, un viņiem jau grūti viņas kaut ko iemācīt Latvijas vēsturē. Rīcība no Latvijas valsts puses vajadzētu būt aktīvākai tātad, jā. Jo teiksim, šis ārējais faktors, ja ietekme, informatīvā ietekme ar turienes vēstures interpretāciju par Latvijas vēsturi, šī ietekme kļūst ar vien aktīvāka. Nu, un tātad mēs jau redzam jau rezultātus bieži vien. Tātad, jo tiek veikts tiešām vesels koordinētu dažādā veidā pasākumu kompleks. Un to bieži vien pašlaik Latvijā kaut kā maz redz. Judīta Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.